Burtnieku iedzīvotāji ir satraukušies, ka ciemā atgriežas cilvēki no ārzemēm, bet noteikumus par pašizolēšanos neievēro. Par šādiem gadījumiem vietējie jau ir informējuši policiju, bet kārtības sargi gan aicina ziņot tikai tad, ja informācija ir pārbaudīta, jo vairumā gadījumu nākas doties uz nepamatotiem izsaukumiem. Tā vien šķiet, ka ikdiena Burtnieku ciemā aizrit kā ierasts. Jaunieši spēlē basketbolu, vecāku pastaigājas ar bērniem un veikalā nekā netrūkst. Tomēr Burtniecē šo satraukumu raisījuši ziņas par kādu vietējo iedzīvotāju, kurš esot atgriezies no ārzemēm, bet noteikums par pašizolēšanos neievēro. Es to nesaprotu. Atbrauc un staigā, kur grib. Es domāju, ka 14 dienas jau nemaz nav tik daudz, lai pasēdētu mājās, norobežotos no citiem, saviem vecākiem, radiem, draugiem. Viņa māte strādā bērndārzā, bet tēvs vadā preces. Viņa tad kopā dzīvo viena ģimene. Notiek kaut kas tāds un arī nebez pameta, man liekas, ka... Ir mums tādi, kas ir atbraukši, kas nesēž karantīnā, kad bija aizrādīts no... Es tā dzirdēju, ka kaut kas tāds ir tā arī baumā. Par pašizolēšanās pārkāpumu Burtniecieši ziņojuši policijai. Vidzemes reģiona pārvaldes Valmieras iecirknī skaidro, ka inspektori šo personu ir brīdinājuši, tā ir devusies mājas karantīnā un tiek arī uzraudzīta. Uz šādiem izsaukumiem kārtības sargi dodas ikdienu. Vairumā gadījumu gan iedzīvotājs sniegtā informācija izrādās nepatiesa. Tāpēc policija aicina neļauties baumām un nepamatoti necelt trauksmi. Valmieras iecirknī atgādina, ka kārtības sargu uzdevums nav sodīt. Ierobežojušo pasākumu mērķis ir sabiedrības veselības un drošības jautājums. Tāpēc atbildīgam ir jābūt ikvienam. Tiem iedzīvotājiem, kuri ir atgriezušies no ārzemēm, obligāti 14 dienas ir jāpavada karantīnā, respektīvi jāizolējas no citiem. Nesen no Francijas Alpiem ir atgriezies arī Māris, kurš patiešām sēž mājās. Māri! Sveiks! Sveiki! Nu kā sokās? Garlaikojamies. Sēžu, skatos televizoru, iznāk uz balkonu, uzpīpēju. Jāpildi tas, ko tu jau nevari zināt. Es, piemēram, arī godīgi pateikšu to, ka strādāju Alpos. Man bija transfers. Trīs klienti, ģimene. Man bija transfers no Morzīnas uz Ženēvu. Tas transfers ir pusotru stundu garš. Visa ģimene pusotras stundas garumā vienkārši klepoja un man palika neomolība. Tad es arī īstenībā pieņēmu jau lēmumu, ka es braukšu mājās. Kā tu pats jūties tagad? Labi. Viss kārtībā? Nav nekādu problēmu. Komunicē ar kaimiņiem arī? Nav sanācis. Godīgs. Es pat nevienu neesmu saticis reāli. Ne ar vienu neesmu pat runājis. Kā tu šķiet, kas būs tas pirmais, ko tu darīsi, tad, kad varēsi tikt ārā no mājas? Es pat nezinu. Nemāku pati. Tad jau redzēs. Paldies tev! No. Turies! Lai nav garlaicīgi. Nu, ko skatītāji, Māris ir tas labais piemērs, no kā patiešām vajadzētu mācīties un atgriežoties no ārzemēm sēdēt mājās karantīnā. Santa Baumana, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija.